Kiberdrošības mēnesis priekšā un nu, noteikti jāparunā par to kiberdrošības vidi. Vispirms sākumā, kā tad mums ir Latvijā, kāda tāpat labi zinu, kas tie būtiskākie izaicinājumi? Nu, joprojām jau kopš pagājušā gada pavasara mums apdraudējuma līmenis Latvijā ir augsts. Joprojām jābūt ļoti modriem, gan lai aizsargātos no šiem kaimiņu valstu nedraudzīgi orientētajiem hakeriem, gan, protams, arī no komerciāli motivētajiem uzbrukumiem. Arī dažādu krāpšanu viļņi iet pāri Latvijai. Man liekas, katru nedēļu ir kāds jauns vilnis. Viņi ir īpaši aktivizējušies tiešām šogad pavasarī. Vasarā varbūt bija mazliet mierīgāk, bet tagad rudenī atkal redzam ļoti daudz dažādas pikšķerēšanas, smikšķerēšanas, vikšķerēšanas. Es domāju, katrs gandrīz ir saņēmis kādu izziņu, kur aicina skatīties, ka jāiet uz tiesu vai ka paciņa nav piegādāta. Nu, diemžēl tas viss mums veļās pāri lieliem viņiem. Jā, bet tas kļūst aizvien ticamāks no šiem krāpnieku pusēm. Kā cik mēs veiksmīgi kā valsts, arī kā iedzīvotāji spējam pretoties tam šiem kiberuzbrukumiem? Jāsaka, ka ir diezgan daudz cilvēku tiešām, kas iekrīt uz šīm pēdējā laika krāpšanas kampaņām, jo viņas ir ticamas un arī šī te lapa, kas ir izveidota, lai izviltu mūsu piekļuves datus, ir ļoti labi uztaisīti. Tā kā nu, katru dienu mums zvana un raksta cilvēki, kas ir ievadījuši savus datus. Es domāju, ka jums arī ir jādomā tāds pat vismaz 5 soļus uz priekšu, jo, protams, kamēr attīstās tendences mūsu pusē, attīstās arī tendences, kā uzbrukt un kā soks ar šo jautājumu, vai ir iespējams arī prognozēt nu, kaut kādas rīcības un nu, tās pašas arī tendences, kā apkarot kiberuzbrukumus. Nu, tas no tehnoloģiskā viedokļa jau principi gandrīz vai nemainās, viņi ļoti, ļoti tādi zināmi un nekas jauns īpaši tur nav, bet diemžēl šīs te izdomas, kādas tekstus tam visam pielikt klāt, tā ir ļoti bagāta. Un, nu, mēs domājam, ka arī, protams, mākslīgais intelekts var tik iesaistīts kaut kādu jaunu ideju ģenerēšanā šajā virzienā, tā kā, protams, ka cilvēkiem ir jābūt vēl ekstra modrākiem, lai saprastu, ka jā, šī nav patiesība, jābūt kritiski jādomā, nedrīkst darīt neko steigā, nu parastie padomi. Mm. Kas parasti ir tie upuri? Jūs minējāt tagad vairāk, ka cilvēkiem ir jābūt modriem, tad tās ir privātpersonas, cilvēki, iedzīvotāji, varbūt valsts iestādes? Nē, nu šobrīd es runāju tieši par šīm krāpšanas kampaņām, kas tiešām ir ļoti masīvas un arī kiberdrošības mēneša ietvaros. Tā galvenā tēma ir tomēr veicināt izglītotību par dažādām pikšķerēšanas kampaņām, kā viņas pamanīt, kā atpazīt, kā neiekrist. Tie uzbrukumi, kas apdraud vairāk valsts sistēmas un iestādes, nu tie jau ir savādāka līmeņa. Un tur mērķis, protams, nav iegūt piekļuvi internetbankai, bet pavisam jau cits līmeņa uzbrukumi. Bet šajās kampaņās, kas iekrīt, nu, diemžēl, pilnīgi visa līmeņa cilvēki, jo katram ir kaut kāds vājais punkts un varbūt tiešām ir kaut kāda lieta, kas varētu novest līdz tiesai. Un tad cilvēks saprot, ka jā, tas ir man ir jāuzzina, vai arī tieši otrādi es gaidu to paciņu, nu, tad man vajadzētu tomēr viņu saņemt. Nu, diemžēl, pietiek cilvēki, kuriem katrs šis jautājums ir izrādījies vājais punkts. Varat nedaudz paskatīt, kas ir vikšķerēšana, pikšķerēšana, šmikšķerēšana? Nedaudz tā īsiem vārdiem, jo es teicu, nu, tur tās atšķirības ir vairāk tas, kādā veidā mēs saņemam šo sākotnējo, vai tas ir ēpasts, vai tās ir SMS, vai tā varbūt ir ziņa kādā citā saziņas platformā. Es jau tur tā saite ir atsūtīta? Jā. Nu, iekšā ir saite, un tad tālāk jau scenārijs ir viens un tas pats, ka jums ir jā, tiek prasīti dati un... Diemžēl viņi tiek izmantot, lai vai nu izkrāptu naudu vai ko citu. Jā, kiberdrošība, protams, ir attiecinājums uz visu individuāli arī uzņēmējiem. Kā ir ar to valsts sektoru? Nu, jūs minējāt, tas tāda atsevišķa kategorija, kaut kādā ziņā pieauga uzbrukuma skaits arī valsts sektorā, valsts iestādēm? Pagājušajā gadā mēs visu gadu runājām par to, ka tiešām tas uzbrukuma skaits ir daudzkāršojies. Nu, šogad, teiksim tā, līmenis bija zemāks, likās, ka ir mierīgāk, bet tagad septembrī atkal šis līmenis ir augstāks. Ir daudz gan pakalpojumu atteicis uzbrukumi, kurus parasti organizē prokrieviski noskaņotie hakeri, gan arī mēģinājumi uzlauzt sistēmas, mēģinājumi iefiltrēties.
un ir arī diezgan daudz informācijas operācijas, ko mēs novērojam, nu, kur reāli uzbrukums varbūt vispār nav bijis, vai viņš ir bijis ļoti, nu, teiksim, nesekmīgs, nekas tur reāli nav noticis, bet viņš tiek pasniegts jau kā veiksmīgs uzbrukums ar zaktiem datiem, lai arī dati ir publiski pieejama informācija. Un to visu saliekot kopā tiek mēģinājumi graut reputāciju, mēģinājumi iebiedēt. Nu, diemžēl to visu mēs redzam. Kibervidē. Ņemot vērā tos ģeopolitiskos izaicinājumus, var tā droši teikt, ka kiber uzbrukums skaits paliks ļoti augsts? Nu, diemžēl, es domāju, ka tuvākā laikā nav cerība, ka tas varētu mainīties. Mums ir tikai jābūt gataviem pretstāvēt. Varētu teikt, Latvijas valsts kā neatkarība digitālajā vidē ir jau 30 gadus, jo 30 gadi aprita domēnam .lv. Un tādā digitālās vidas attīstības laikmetā visvairāk pūļu jāvelta tieši domēna aizsardzībai, tādās arī nepārtrauktas darbības nodrošināšanai. Jā, .lv ir tā mūsu vizītkarte, ko mēs visi izmantojam un domāju, arī varam būt lepni. Skaidrs, ka mums ir ļoti svarīgi, ka viņš ir pieejams visu laiku, ka viņš ir drošs. Un tā otra puse par drošību ir, protams, ka ir arī jārūpējās, lai viņš būtu nepievilcīgs kiberuzbrucējiem. Lai mums būtu pēc iespējas mazāk šo te pikšķerēšanas domēnu, kas jau ir ar .lv. Un jāsaka, godīgi tādu gadījumu visā mūsu praksē ir bijis ļoti, ļoti maz. Un ja arī viņi ir bijuši, tad mums ir iespēja viņus ļoti ātri apturēt. Savukārt, ja šis domēns tikai izliekas par .lv, un, piemēram, ir elieta.lv, .info, .kaut kas.com, nu, tad tas jau ir cits stāsts, un šos domēnus apturēt paiet daudz ilgāks laiks. Šeit mēs esam ļoti jaudīgi, lai, teiksim, apturētu jebkādus uzbrukumus. Protams, tas ir mazas valsts pluss. Mēs visi esam netālu, mēs pazīstam viens otru, un ja ir uzbrukums, tad arī ir iespēja viņu ļoti ātri apturēt. Kā ar tiem kiberdrošības izaicinājumiem pārējās Baltijas valstīs? Līdzīga situācija kā mums? Situācija ir līdzīga, jā. Ja mēs skatāmies pēc tā, kuras valsts visvairāk cieši tieši no šiem te prokrieviskajiem hakeriem, tad nu, Baltijas valsts un Polija ir bijušas paša augšgalā. Pēdējās mēnešos gan nu, mēs redzam, ka praktiski visas NATO valstis cieši no šiem uzbrukumiem. Nu ko, parunāsim varbūt par konferenci. Tātad visa mēneša ietvaros, bet Rīgā tātad divi datumi. Kas un kāda zināšanas varēs iegūt? Nu, mums pašiem šis ir tāds tiešām lielākais gada notikums, varētu teikt arī svētki, kad aicinām kopā gan pašmāju visus speciālistus un cilvēkus, kas sirdī deg principā par kibertelpas aizstāvēšanu, gan arī mums ir būs daudz viesi no citām valstīm. Un nu, gribam parunāt tieši gan par tiem izaicinājumiem, kas tad, piemēram, ir tie izaicinājumi, kas mums kā certa speciālistiem varbūt neļauj naktīs labi gulēt dažkārt, kas ir tie izaicinājumi, kas varbūt veicina vai tieši otrādi bremzē starptautisko sadarbību, lai viens otram varētu veiksmīgāk palīdzēt. Tāpat par domēnu vārdu sistēmas drošību runāsim, kas tad ir tas varbūt, uz ko mums ir jākoncentrējās nākamajos gados, lai šis interneta mugurkauls turpinātu strādāt. Es domāju, ka būs ļoti interesanta un plaša programma, un viņa viss ir pieejama arī tiešsaistē. Tā kā, ja kādam, kādu no šīm tēmām uzrunā un liekas interesanti, tad droši varēs sekot līdzi. Tātad jebkurš interesants var pieslēgties. Jā, nu, kā vienējāds svēki, bet interesanti, ka svēki, kuru laikā var nodot arī ļoti daudz zināšanas un daudz jaunu informāciju arī. Nu, tas jau ir jaukākais, ja var svētkus svinēt un arī tajā pašā laikā izglītoties. Jā, nu ko, paldies, lai tiešām izdevusies konferences 4. un 5. oktobrī. Interesanti. Svētki. Svētki, jā, teiksim tā. Paldies. Paldies.